Re, viss ēters ir te. Bet nu mums ir laiks doties uz Lucavu salu, jo tieši tur ir polāra krāsainība. Tādā varētu raksturot tos novērojumus, ko ir apkopojusi dokumentālā filma. Tikmēr Lucavu salā jauna filma, kuras dokumentālā, starp citu, kuras pirmizrāde jau pavisam drīz gaidām rīt. Bet plašāk par to noteikti zina mūsu kolēģi Madara, kura ir viešņa šajā maģiskajā salā. Arī ar krāsainiem akcentiem, starp citu. Madara, labrīt! Labrīt, labrīt, kolēģi. Vēlreiz es ceru, ka jūs redzat mani aiz muguras jau pirmās ziedošās pļavas Lucavu salā. Un sernai mums pievienojas filmas, tikmēr Lucavu salā režisora Elza Gauja. Labrīt! Un kādēļ Lucavu salu jūs izvēlējāties dokumentēt? Labrīt! Man šķiet, ka tā ir ļoti unikāla vieta Rīgā. Principā pašā Rīgas sirdī ir milzīga zaļa teritorija, kas sastāv no mazdārziem, un man šķiet ļoti interesanti, ka šajā vietā satieks ļoti daudz un ļoti dažādi cilvēki, kuram katram teiksim, šī sala nozīmē kaut ko mazliet citu, un kas interesanti papētīt, ko tad tā sala nozīmē šiem cilvēkiem. Cik ilgu laiku jums prasīja šīs filmas uzņemšana, un kas bija šie cilvēki, kurus jūs šeit sastapāt, vai jūs varētu arī viņus mazliet ilustrēt? Filmas uzņemšana patiesībā prasīja 3 gadus, kas ir diezgan ilgstošs process bijis, un cilvēki, teiksim, ir ļoti dažādi, sākot no alternatīvu domājošiem jaunieši, beidzot ar cilvēku, kas šeit ir piedzimis un uzaudzis, un kuram jau ir pār 80 gadiem, ja? Ar pensionāriem, kuriem šeit ir dobītas, ar cilvēkiem, kas šeit rīko garīgos festivālus, un tā varētu turpināt ilgi un dikt, bet, protams, nevar parādīt visus, diemžēl, jā. Filma arī uz lieliem ekrāniem, kur varēs viņu redzēt? Tātad rītdien ir pirmizrāde, kino Splendid Palace, kur arī šī filma būs skatām pēc tam, arī kino galerijā Suns un citās vietās kino Bize un citās pilsētās arī Telsos un citur. Vai tie, kas nepagos nostīties kino teatrī, vai plānots arī redzēt, ka varētu būt arī ar televīzijas starpniecību nostīties šo filmu? Jā, filma būs piemēram arī televīzijā, es nevaru vēl pateikt no kura datuma, bet būs. Tiek runāts par Lucavu salas nākotni, kāda jūsuprāt tā varētu būt, ja šeit apkārt būs industriāla vieta? Zudīs šis mazdārziņš šarms. Nu, es ļoti ceru, ka šarms nezudīs, un es ļoti ceru, ka pilsēta strādās vairāk pie šīs teritorijas labiekārtošanas, nevis, teiksim, cerams, ka neizvēlēsies vieglāko ceļu, likvidējot šos mazdārziņus. Man šķiet, ka būtu ļoti, ļoti skumīgi pazaudēt tik unikālu vietu Rīgas centrā. Jā. Kāda bija cilvēku reakcija, kad jūs pieteicāties viņus dokumentēt, ko viņi paši teica par to? Un kā viņi paši vērtē arī šo Lucavu salu, ko tā viņam nozīmē? Es domāju, ka cilvēki bija ļoti, ļoti atsaucīgi kopumā. Tie, kas nepiekrita filmēties, nu tie tad arī nav filmā, ja? kā tas mēdz notikt. Tie, kas piekrita, tie ir filmā. Un man šķiet, ka tā sala viņiem nozīmē kaut kādā ziņā. Tā ir vieta, kur atgūt spēkus, kur atgūt kaut kādu iekšējo miera sajūtu un līdzvaru. Ko jums pašā tagad nozīmē šī Lucavu sala, vai jūs skatāties uz to par pavisam citām acīm? Es to noteikti skatos pavisam pilnīgi citām acīm. Es arī tagad sen nebija bijusi un šodien atnāca un skatījos, un te viss atkal mainījies un tā. Teiksim, ja sākumā man likās, ka es varētu apmaldīties tajās ieliņās, kas ir diezgan līdzīga viena otrai, tagad jau es zinu, kur ir kurš stūris, uz kuru stūru, kura mājiņa un orientējos un ļoti šī vieta ļoti asociējas ar tām atmiņām, kas saistās ar filmēšanu. Jūs vēl tāpēc gribu mudināt nedaudz uz atmiņām. Kāda ir šī Lucavu salas šie cilvēki, kas šeit ir? Vai tie ir vecāki, jaunāki? Gan. Man šķiet, ka tiešām arī ļoti daudz cilvēki gados, kam ir dārziņi, kas tiešām audzē sakņaugus un dārziņus un tā tālāk. Arī ģimenes tagad ir ļoti daudz, kas tieši bērnu dēļ ir, teiksim, paņēmuši šos dārziņus, lai bērni varētu būt pie dabas un arī iemācīties vairāk par dārzniecību un augu audzēšanu. Es saprotu, ka šāda iespēja arī joprojām ir, ka cilvēki var pieteikties un dabūt šeit mazu zemes gabaliņu un viņu apstrādāt. Es nesen interesējos, ka visi dārziņi tomēr esot šobrīd aizņemti. Nokavēts. Nokavēts, jā, bet es domāju, ka nu, tur jau mainās arī tie cilvēki citi atsakās, un tā var sakot līdzi droši vien informācijai un sagaidīt īsto brīdi. Un vēl kāds noteikti jautājums man jāprasa par to, vai jūs arī ievērojat, vai tu arī dokumentējāt, kā cilvēki no Garnadžiem sargā savus īpašumus, kas arī šeit ir noteikti mazums problēmas. Jā, es ievēroju un mēs runājām ar cilvēkiem. Daudzi, teiksim, pirmkārt dārziņos netur vērtīgas lietas, kuras varētu aiznest projām. Un daudzi, teiksim, iezīmo mājas, ja, kas nozīmē viņas aizslēgt uz ziemu, aiztaisīt tā, lai tur neviens netiktu iekšā un tādā garā. Jā. Ko Rīgai nozīmē šī kolorītā vide, kas ir šeit? Es domāju, ka Rīgai tā ir kaut kādā ziņā tāda sava rota. Man šķiet, ka tā ir Eiropas kontekstā arī unikāla vieta, jo citur, kur es esmu bijis, teiksim,
tik ļoti tuvu centram šādas vietas nav, kur var atnākt un atpūsties ar ģimeni zaļā teritorijā, kura ir it kā tu nomā to dārziņu, bet tas ir tavs tāds zaļais pleķīts, vai ne, kur tu var saimniekot. Un man liekas, ka tas īpaši cilvēkiem, teiksim, kas dzīvo dzīvokļos, kam nav šī iespēja redz iziet savas mājas pagalmā dārzā, tā ir, man liekas, lieliski iespēja. Iespēja vēl kādu laiku saglabāsies daļai rīdzinieku noteikti. Jā, es ļoti ceru, ka saglabāsies. Man liekas, ka šī vieta ir jāsaglabā. Man šķiet, ka vienkārši ir jāatrod veidi, kā to mazliet sakārtot un kā risināt, teiksim, atkritumu problēmu tā tālāk. Bet kā mēs redzam, tas jau tiek risināts. un šeit arī, cik es saprotu, jā, pateicoties Rīgas domē, tik iztīrīt šīs teritorijas un nu, pamazām tiek pie tā strādāts. Jā. Vēlreiz aicināt skatītājus rīt uz jūsu filmu. Mums pirmizrādi. Jā, nāciet uz pirmizrādi, nāciet skatīties. Es domāju, ka filma būs jautra un interesanta. Es nedomāju, ka viņa objektīvi atspoguļot visu dārziņu sabiedrību, bet es domāju, ka tas ir tāds mazs ieskats tajā. Ja man palaidīsiet garām, tad būs iespēja redzēt arī televīzijā pēc atlēciņa. Tieši tā.